Divas dienas septembra vidū Ventspils novada Vārus pagastā zemesardzes 46. Kājnieku bataljona atbildības teritorijā bija savraukuši teju visu Latvijas zemesardzes bataljona snaiperu nodaļu zemesargi, lai jau otro gadu startēt zemesardzes izlūku vadu pārbaudas vingrinājumā snaipers. To laikā zemesargi veic kaujas šaušana dažādiem ieročiem no dažādiem attālumiem un zināšana pārbauda par pretinieku vienībām un to tehnikas atpazīšana, kā arī ar dažādām aizraujošām citām sacensībām, piemēram, bija jāveic forsētais maršs jūrā un orientēšanās, arī dažādi atjautības un uzmanības testi, kas skaidro zemesardzes 46. Kājnieku bataljona komandieris majors Jānis Mežvilks. Šāda sacensība galvenais mērķis ir sagatavot zemesargas valsts aizsardzībai, veicināt izlūku vadu snaiperu apmācību, kā arī, protams, noteikt labāko snaiperu pāri visā Latvijas Republikas zemesardzē. Principā šis ir vingrinājuma veida sacensības, kur komandas gatavojas jau priekšlaicīgi, lai piedalītos tajās sacensībās, mācās, trenējas šaušanā, apgūst zināšanas un, protams, arī pašas sacensības kā tādas ir labs vingrinājums, kura laikā var iemācīties, uztrenēt kaut kādas jaunu vingrinājumu, jaunu šaušanas vingrinājumu, kas palielina viņu zemesargu iemaņas un zināšanas. Pārbaudas vingrinājumā bija pārstāvēta praktiski visi Latvijas zemesardzes bataljoni, kopumā 17 komandas. Tālākie dalībnieki bija atbraukuši no, piemēram, Alūksnes, Daugavpils un Rēzeknes bataljoniem. Daudziem dalību šādā zemesardzes izlūku vadu pārbaudas vingrinājumos liels izaicinājums. Tā nav tikai individuāla meistarība, bet arī cieši komandas darbs. Es šāda veida sacensībās tieši pa snaiperu līniju piedalos jau otro gadu. Un varu teikt, viņas arī diezgan interesantas ir, gan arī tās pašas šaušanas uz ātrumu, gan arī orientēšanās iekļauties laikā ar diezgan grūtu, kā saka, distanci. Bet tā jau zemesardzē esmu pāri 20 gadi un vēl tās lietas nav apnikušas visu laiku. Cenšos būt aktīvs un darboties. Interesanti, ka es biju jūra ielīst un izaicinājums šaušana. Zemesargiem, ja salīdzinām ar profesionālā dienesta snaiperi, ir nedaudz mazāk šie treniņi, bet katrā ziņā šie vīri, kas piedalās šajās sacensībās, viņi savukārt starp zemesargiem ir labākie šāvēji, viņi pilda specifiskākus šaušanas vingrinājumus, nu tādā veidā uztrož šo savu kvalifikāciju. Aiz divkārtējiem sacensību uzvarētājiem no studenta bataljona, otrie šoreiz valmierieši no zemesardzes 22. Kājnieku bataljona, bet trešajā vietā liepājnieki no zemesardzes 44. Kājnieku bataljona.